Labvakar! Es esmu Gatis Murnīgs, un jūs skatāties topošo uzņēmēju sacensības firmas noslēpums. Un mūsu noslēpums ir tāds, ka nekāda noslēpuma nav, jo mēs kā uz delmas parādām to, kā top mūsu sacensību dalībnieku firmas. Savukārt pašiem dalībniekiem ir jāpārliecina žūrī, ka viņiem ir ne tikai laba ideja, bet arī biznesa plāns, kā to pārvērst naudā. Viens no dalībniekiem jau pēc divām nedēļām iegūs galveno balvu 10 000 latu, ar kuru varēs sākt savu uzņēmējdarbību. Skatāmies! Spēles dalībniekus vērtēs uzņēmumu grupas Draugiem Group.com attīstības vadītājs Mārtiņš Labāns, Seb Bankas lielo uzņēmumu apkalpošanas pārvaldes vadītājs Kārlis Danevičs, oriģinālās Velo kafejnīcas Mīt idejas autors un uzņēmuma valdes priekšsēdētājs Andris Vaitekūns. Vairāk uzņēmumu dibinātājs un īpašnieks Rīgas Tehniskās universitātes docents Jānis Caune, Latvijas Investīciju un attīstības aģentūras ārvalstu investīciju piesaistes eksperts Jānis Volberts. Šajā raidījumā iepazīsim sacensību dalībniekus tuvāk, ne tikai kā interesantu ideju autors, bet arī kā personības. Uzzināsim, kā viņi attīsta savu biznesu, tiksimies ar cilvēkiem, kas viņus iedvesmo, kas viņiem palīdz, dod padomus un reizēm arī kritizē. Pagājušā raidījumā uzzinājām, kā savas idejas attīsta velosignalizācijas autors Kristians Līcis, gaismas izrāžu un lidojošo robotu autors Nikolais Romaņenko, datortīkla Mablet autors Oskars Putniņš un koka brīļu autors Antons Stepānovs. Šodien redzēsim, kā biznesa būvēšanā sokas koka pulksteņu idejas autoram Viesturam Liepkalnam. Tas ir tāds ļoti slidens jautājums jāstāst, kā jā, es jau uzdodu slideno jautājumu. Spēles Golden Gen autoram Jānim Gruzinskim. Kas ir produkts, kurš ir kā biznesis? Rāpošanas trenažiera autorei Inesei Ziņģītei. Viņi saka, divu dienu laikā jūs dabūsiet patentu un ar to palika. Un lojalitātes platformas Valmo autoram Gumpim Čoderam. Es piedalījos šajā ideju konkursā, lai iegūtu galveno balvu, kas ir 10 000 latu. Raidījuma beigās žūrija, balsojot ar naudu, izlēms, kuri 6 topošie biznesmeņi sacensības turpinās. Viesturs Liepkalns iecerējis ražot koka rokas pulksteņus. Iepriekšējā reizē viņam vēl nebija pulksteņa prototipa, tādēļ viņš demonstrēja kādas Amerikas firmas koka pulksteņus. Man likās, ka jūs paši viņus taisīsiet. Tagad jau ir... Nē, mēs viņu paši arī ražosim, bet lai jums vienkārši rastos, ir lielāks priekšstats. Žūrija sagaida, ka šodien Viesturs parādīs paša darinātu pulksteni. Bet vispirms Viesturs stās par to, kā dzimusi viņa biznesa ideja. Tad kā dzīvo ārzemēs, tev viss ir pietiekuši labi nodrošināts. Nu, pietrūks jau tā zemes, pietrūks draugu un valodas. Es sapratu to, ka neviens ar mani atklātām rokām šeit negaidīs, jo arī atlases kompānijas es meklēju darbu. Tas ir fakts, ka viņas izvairās ņemt cilvēkus, kas ir strādājuši ārzemēs dažādu iemeslu dēļ. Tad viens no iemesliem bija obligāti sākt strādāt, veidot pie savu biznesa. Mēdz teikt, ka biznesa sākas ar ideju. Viesturu gadījumā tikpat svarīgi ir draugi. Viņi atbalsta Viesturu gan ar zināšanām, gan mudinājumu rīkoties un īstenot mērķi, radot koka rokas pulksteni. Mēs pilnīgi no nulles esam sākuši taisīt biznesu tieši firmas noslēpuma ietvaros. Un tas būs liels tāds atspaids, ka jūs redzēsiet, cik cilvēks var izdarīt, piemēram, 2 mēnešu laikā. Jo mums tikai bija ideja, mums nebija nekāda aprēķina, nekādas pa lielam zināšanas, varbūt par tirgiem. Un ne par to, kā uztaisīt to pulksteni, bet esam veiksmīgi izdzījušies priekš, un to, kad vienās ir pulkstenis, un mums ir finanšu aprēķina, mēs zinām savu tirgu patērētāju, un lēnām virzamies priekš. Draugu atbalsts ir ne tikai vārdi un padomi, bet pašu piemērs. Ginta restorāns ir atvērts tikai 8 mēnešus, taču viņa pieredze ir daudz ietilpīgāka. Pirmais tas, ka es viņam teicu, ka pats grūtākais būs dabūt naudu. Pats grūtākais būs iedrošināt kādus, uzklausīt tavu ideju. Līdz ar to tavai ideja jābūt vienā teikumā. Tu nedrīksti garlaikot cilvēks ar savu ideju. Nevienam neinteresē, kā tas būs, kur tas būs, kāpēc tas būs. Visi grib dzirdēt vienkārši, kas tas būs. Un, ja tu viņu uztaisīs, tad varbūt mums interesēs. Gints un Viesturs abi dzīvojuši un strādājuši ārzemēs. Abi tieši tur iegūtās zināšanas uzskata par svarīgāko kapitālu biznesa uzsākšanai mājās. Tiem, kas atgriežas, biznesa nav tikai nodarbinātības forma. Tā ir iespēja pašiem noteikt savu dzīvesveidu un investēt pieredzi. Man liekas, ka viens no svarīgākajiem iemesliem arī
tam uzdrošināt cilvēku kaut ko uzsākt arī Latvijā ir tas, kas viens, ka varētu parādīt cilvēku latviešiem, ka var atgriezties Latvijā un ka tu vari atgriezties un kaut ko izdarīt. Ka nav tā, ka, nu, ka jābrauc laiku uz īriju zemenes lasīt. Māra ir man bērnības draudze, Māra ir dizainere, un Māra tas, kas man palīdz izveidot pūkstiņiem manas pūkstiņu dizainus. Viņa ir tas mans konsultants un mans mentors dizaina ziņā. Katru bildīti tā kā var nomainīt. Mēs esam ievērojuši, ka teiksim, potenciālie klienti vienmēr uzdos jautājumu, a vai var atnākt ar savu bildi. Es to Viesturu tiešām ļoti iesaku ņemt arī vērā. Viesturs uzskata, ka viņa biznesa veiksmi noteiks pārdevēja pieredze. Lai gan strādājis mazumtirdzniecībā, viņš ir pārliecināts, ka mācēs izveidot pārdošanas kampaņu, kas atvērs starptautisko tirgu durvis. Viņa mērķis ir sociāli atbildīgs, godīgs, starptautiski veiksmīgs un lokāli mīlēts uzņēmums. Man bija tā, ka pēc arī žūrijas kritikas man bija tiešām grūti saņemt. Es domāju, varbūt man vispār nevajag turpināt, bet tie tādi kaut kādā brīdī punkti. Bet tas ir tāds viens piemērs, bet ir dzīvē noteikti arī, ka uzņēmējiem ir brīži, kad tev tiešām būs, kad ies grūti un tev jāsaprot, ka tie brīži dzīvē vienkārši jāpārdzīvo un jāiet priekš. Man liekas, ka tā neatlaidība, kas manī ir, un tā vēlme tiekties uz priekšu un cīnīties, tas ir mans galvenais, mans galvenais plus manā raksturā. Šis koka rokas pūkstens izgatavots no kļavas koka. Viņš ir apstrādāts ar beici un pēc tam nolikots. Cik tev tas izmaksāja? Tieši tās korpusa izgatavošana izmaksā 6 lati. Viss kopā? Uz vienu pūkstiņu kopējā pašizmaksa ir 15 lati, tas neiekļaujo darba izmaksas. Godīgi sakot, man no metra attāluma izskatās pēc parasta plasmasas pūkstiņa. Šāds pūkstiņš ir tikai vienreiz krāsots, un mēs arī plānojam vairāk ar šo dabīgu arī taisīt bez krāsojuma. Bet nu, kāpēc tieši tu? Jo man liekas, nu, pūkstiņš no koka ļoti vienkārša lieta. Nu, paņems kaut kāds šveicis brands, sāks darīt to pašu, un tomēr nu, tur ir kaut kādas asociācijas ar kvalitāti. Cilvēki pirks to šveicis pūkstiņu, kas arī būs no koka. Šādi pūkstiņi ir jau arī uzņēmumi, kas viņas pirms pasaules izgatavo, bet to, ko mēs spējam piedāvāt viņam augstāku kvalitāti. Un tad arī pārējās zīmola lietas, ka pūkstens nāk arī no tādas ekoloģiskas otrās pasaules zaļākās valsts. Nu, to tik mēs zinām. Jo, godīgi sakot, es šaubos, vai mēs varam konkurēt ražošanā ar Ķīnu, un vai mēs varam konkurēt, teiksim, nu, tajā kvalitātes uzstādījumā Šveicē. Es attiecās uz ražošanu, tad es man arī reiķināju, cik man pirms atnāk, no, cik man atnāk sanāk samaksāt, ja es viņu pasūtu no Ķīnas, tad tā starpība īstenībā ir pāris lati, bet es Latvijā varu noteikti uztaisīt augstās kvalitātes nekā man pienāks no Ķīnas. Iepriekšējā kārtā žūrija ieradās šaubas, vai Viesturs zina, kā organizēt pulksteņu ražošanu. Viesturs vērsās pēc padoma pie uzņēmēja Ulda Cimdiņa. Viņš ieteica vismaz uzņēmuma darbības sākumposmā neiegādāties Viestura noskatīto koka frēzi. Viņš nopirka CNC iekārtu, pa diezgan apaļu summiņu, bet izmantot viņu varbūt 3-5% no viņas jaudas. Nu, tad droši vien, ka prātīgāk ir vienkārši aiziet un paņemt to iekārtas laiku iznomāt no kāda cita. Iespējams, ka šo iekārtu, šo frēzi mēs varētu arī nepirkt, bet viņu pasūtīt kā ārpakalpojumu. Tajā brīdī, kad mēs zināsim, ka mēs būsim spējīgi nodrošināt jau diezgan liels apjoms, tad mēs arī domāsim par šīs frēzes iegādes, kas varētu, piemēram, to pašizmaksu arī nedaudz samazināt. Iepriekšējā tikšanās reizē Viesturam nebija precīzi plāni, kā viņš biznesa uzsākšanā izmantos 10 000 latu. Pirms kam tad tev vajag tos 10 000 tagad? Iekārtu nopirkšana, kas ir vajadzīga, tieši vairāk ir siksniņas izgatavošanai, slīpēšanai, jā, slīpēšanai, tad arī krāsošanai, pārdošanas platformas izveide internetā, tur ir vajadzīgi līdzekļi marketinga, teiksim, zīmola izveidē, logo izveidē. Tu norādīji, ka viens no pulksteņu priekšrocībām ir tā, ka viņš ir ekoloģisks. Jā. Savukārt pie plānotajām iekārtām ir ielikt krāsošanas pistoli un kompresors. Vai nebūtu labāk tiešām koncentrēties uz vaskiem vai lineļām vai tādām lakām, kas nenotušē, kā teikt, to koka dabīgo faktūru? Mēs vēlamies izveidot tās divas vairāk līnijas. Viens ir dabīgais līnija un viena vairāk šī krāsainā līnija, kas ir atkal citiem cilvēkiem liksies interesantāk, jo ja mēs spēsim izviedot dažādas produktus, dažādiem klientu grupām, mēs spēsim vairāk viņu pārdot. Iepriekšējā kārtā Viesturs stāstīja, ka viņa pulksteņi maksās no 60 līdz 80 latiem, un ka no viena pulksteņa viņš pelnīs 20 latus. Veicot rūpīgāku saprēķinus, viņš nonāca pie secinājuma, ka peļņa būs apmēram 5,5 lati. Pirmajā gadā viņš plāno pārdot 1500 pulksteņus, tātad nopelnīs nedaudz vairāk par 8000 latu.
tā rentabilitāte ir tik maza, ka jebkādas nobīdes, jebkādas kaut kas, ko mēs neesam šeit paredzējuši vai iedomājušies, jebkuras grūtības, ar ko mēs projektu laikā saskaramies, nu, viņas momentāli noēdīs to pēļņu. Es saprotu, kad bija pirmo reizi izveidojuši šo finanšu plānu, viņš bija pārāk optimisks. Es vēršos pie viena ar saviem uzstamiem cilvēkiem, draugiem, kurš ir finanšu analītis, strādājis vairākos Latvijas lielos uzņēmumos. Un ar viņu tad mēs arī, principā, norāvām diezgan daudz šo optimismu un uztaisījām. Šis ir tāds realistiski piedzemēts variants. Paklau, ir kaut kādi varianti, kā tu vari palielināt nu, tā pulksteņa vērtību, līdz ar ko arī attiecīgi cenu, jo nu, taisnība ir Mārtiņam, tā marža ir šausmīgi maziņa. Teiksim, mēs varam mēģināt teiksim, to maržu pacelt lielāk, mēs varam samazināt varbūt marketinga izmaksas. Es gan domāju, ka drīzāk te ir jautājums par to, kā tu vari radīt šķietam pievienotu vērtību tam pulkstenim. Drīzāk nekā samazināt tās izmaksas, kuras, kā tu saki, jau tev ir gana, neteiksim, pesimistiski, bet realistiski nostādīts. Tad jāstās, tas ir labs jautājums. Mēs redzam, ka telefons aizvieto daudz funkcijas, tie skaitā pulksteni. Tas tev nebiedē? Tas man nebiedē, jo arī cilvēki, kāpēc izvēlas pulksteni, izvēlas tāpēc, ka viņš pulksteni jau kalpo kā modas aksesuārs, nevis kā laikrādes. Tas nozīmē, ka svarīgāk droši vien par pašu pulksteņu mehānismu ir tas, kā viņš izskatās. Izskats, tad jautājums ir, kas ir tā šķietamā pievienotā vērtība. Ar šķietam dizains. Nedomājot, ka tev kāds ir jāapmāna. Negribam krāpniekus no veidot no mūsu redzījuma dalībniekiem, bet ir svarīgi saprast, kā tu var palielināt 5 līdz 8% marža ir salīdzinoši maza, pat ja tu esi ļoti precīzi trāpies. Jā. Tur jau viss stāsts ir pa mārketingu, tāpat tās kā smaržās, nu arī galvenais, kā tu iestāsti tur caur žurnāliem un reklāmām, patērētājiem, ka tur ir kaut kāda nu, virsvērtība tajā visā. Viņš mums rādīja to prototipu, viņu man īsti nepārliecināja tas, ka... Nu, tas pats dizains. Nu, viņš bija mēģinājis sadarināt kaut kādu, teiksim, tirgoju esošus vienkāršus pulksteņus. Gribētos vairāk, lai viņš izstrādā kaut kādu savu unikālu, teiksim, tādu rokrakstiņu. Pulkstenis arī, ko tiks, ko šoreiz izskatījās vairāk pēc plastmasas pulksteņa. Tā kā, nu, tur tas koka arī īsti neparādījās, ar ko tam viņš tāds īpašs. Žūrija sagaida, ka nākamajā tikšanās reizē viesturs būs atradis risinājumu, kā palielināt pulksteņu vērtību un līdz ar to arī peļņu, kā arī izveidojis jaunas pulksteņu paraugus, kas izcelsies ar oriģinālu dizainu. Tieši dizainam acīm redzot jākļūst par viestura pulksteņu lielāko pievienoto vērtību. Liecies mierā, tu ko? Tu ko? Es jau skolā gāju uz eksāmeniem, vispār nezinot nevienu vārdu. Un paņem rokā to priekšmetu un sāku liet pa 9 mēmiem un dabūju savu. Jānis Gruzinskis ir izveidojis jaunu strateģisko galda spēli Goldingen, kas žūrijai šķiet nedaudz līdzīga populārajai spēlei Katanas ieceļotāji. Iepriekšējā kārtā Jānis samulsināja žūriju, nespējot atbildēt, kā viņš savā biznesā ieguldīs 10 000 latu, ja uzvarēs konkursā. Jūs esat šeit, lai saņemtu 10 000 latu. Jā. Žūrija neizpratnē, jo vienīgais, ko jūs par šo naudu esat pateikuši, ka plānoja to nolikt malā. Jānis spēles radīšanai veltījis 4 gadus. Bet cik ilgs laiks un cik daudz naudas vajadzēs, lai spēle nonāktu veikalu plauktos? Drēbes mums ļauj piesakties. Pārtika dod mums sātu. Ja? Celtniecības materiāli mums palīdz būvēt māju. Automašīna palīdz mums nokļūt no punktu, no punktu A uz punktu B. Bet galda spēle, svienīgā lieta ir emocijas. Tas ir tas, ko viņi rada, un tas ir tas, kas ļoti bieži cilvēkiem sabiedrībā pietrūkst, kad viņiem nav iespējas komunicēt, bet galda spēle to dod. Jāņa mīlestība pret galda spēlēm ir noturīga. Bērnībā tas bija ģimenes pasākums. Studiju laikā Vācijā kopīgās spēles ļāva justies pieņemtam viesģimenē. Pēc atgriešanās Latvijā Jānis strādāja algotu darbu līdz krīzes karbā veidā piespēlēja iespēju, beidzot īstenot ideju, kas jau vairākus gadus pacietīgi gaidīja. Kļūstot par bezdarbnieku, Jānis izlēma nevis krist izmisumā, bet ķerties pie savas idejas. Tagad pēc 4 gadiem, lai gan savu uzņēmumu vēl nav, Jānis sevi uzskata par uzņēmēju. Tas ir veids tāpat kā piecelties katru rītu, nomazgāt seju, saģerties un paēst brokastis. Tur es pat nevaru iedomāties savādāk, ka tagad varētu būt tā, kad
es kaut kā dzīvoju savādāk un nenodarbojos ar biznesu. Tas ir ļoti aizraujoši un ļoti interesanti. Tas ir, tu piecelies, tu zini, tev ir mērķis. Dažreiz man nevis pamodina modinātājs tāpēc, ka man ir jāceļas, bet tāpēc, ka viņš pamodina tanī brīdī, kam ir kādam cilvēkam jāpiezina. Un tad mēs noprecizēsim, vai mēs tanī dienā tiekamies. Ja? Spēles nosaukumā liekot Kuldīgas seno nosaukumu, Jānis paklanījies savai dzimtajai pilsētai. Pagaidām katra spēle ir roku darbs, un tās pagatavošana aizņem 2 mēnešus. Dalība firmas noslēpumā ļautu spēli ātrāk ieviest ražošanā. Es nekad netaisītu spēli, ja man nebūtu pārliecība, ka viņi ir interesanti. Un kā es viņu nosaku, ka viņi ir interesanti, es vēroju cilvēku emocijas. Tas ir viss. Tur ir, ja cilvēkam patīk, es esmu uz pareizā ceļa. Ja viņš ir pikts, es esmu uz pareizā ceļa. Ja viņam uzsit dosas mirkli, es esmu uz pareizā ceļa. Ja viņam liels gandarījums, es esmu uz pareizā ceļa. Bet ja viņš ir vienaldzīgs, tad kaut kas no kārtībā. Sākam ar mazāku. Varī lozējiem. Es jau zināju. Bet vispār, man galvenais ir pavadīt labi laiku. Varbūt arī, ja es neuzvaru, esmu to laiku pavadījusi labi. Un man ir prieks par to. Es spēlē patiks tiem cilvēkiem, kuri mūsdienās grib vairāk pievērsties ģimenei un attiecībām. Jo šis ir mēdiju laikmets, televizors, internets. Un šis tāds vairāk saturina cilvēks nekā, piemēram, internets. Tas ir pie datoru un visu. Jānis spēles laukumā ir kopā ar savu partneri Sanitu. Viņi ir atnesuši detalizētu darbību sarakstu tuvākajiem mēnešiem. Tagad Jānim ir arī plāns, kā biznesa attīstīšanai izmantot 10 000 latu un kā piesaistīt trūkstošo finansējumu. Viens no variantiem bija kā investoru piesaistīšana, un tāds vīrs mums arī atrast. Es nesaukšu mums viņu vārdu, jo mēs arī vienojamies, ka tas paliek konfidenciāli. Mēs esam uzsākuši aktīvu darbību, lai šī spēle būtu jau cilvēkiem piem gada beigās, šī gada beigās, nākamā gada sākumā. Mēs arī atteicamies no tā, ka mēs neražosim 1000 spēles, bet 500 spēles, lai jau kaut kas jau tirgu ienāk iekšā, lai cilvēkiem iepazīstās. Man kaut kā godīgi sakot, tas pats pamats nav skaidrs. Jo tikpat labi mēs varētu tagad kaut kādu tur īpašu garšīgu saldējumu testēt, skatīties kaut kādu savādāku krēslu, savādāku galdu. Kārlis nevērtēja topošos uzņēmējus iepriekšējās kārtās, tādēļ viņam ir grūti saprast, ko īsti piedāvā Jānis. Galda spēļu ir daudz, to ražošana un tirdzniecība pasaulē ir salīdzinoši liela industrija. Ar ko tad īpaši būs Jāņa galda spēles biznesa? Jūs mums mēģināt pārliecināt, ka tas jūsu saldējums vai tā jūsu spēle ir labāka kā esošie piemēri, ko mēs veikalā varam nopirkt. Bet jūs nepārliecināt mūsu, ka jums ir kaut kāds jauns biznesa virziens, kaut kādas tur citas priekšrocības, ko jūs tā kā virzīsiet tirgu un gūsiet no tā peļņu. Biznesa ideja ir strateģiska galda spēle holding. Tā ir produkta ideja? Jā. Vai tā ir biznesa ideja? Katrā ziņā nekas diži inovatīvs tas nav. Tā kā ļoti daudz idejas nav nekāds inovatīvs. Tas nav tā kā internets, kurš uzradās, kad nekam ir jābūt inovatīvam, bet tā ir produkta ideja, vai tā ir biznesa ideja? Produkta ideja ir inovatīva. Tas ir produkts, kurš ir kā biznesa, jo šādam produktam analogu nav. Šis ir autodops ilustrācija unikāla, spēlēšanas mehānika ir unikāla. Katra spēle veikalā ir unikāla, katrs saldējums atšķirās no konkurentiem. Bet vienu to pašu saldējumu jau visu laiku nē. Tikpat labi, Kārli, mēs varētu paskatīties uz Monopolu un teikt, ka tā ir vienkārši vēl viena galda spēle, kaut gan mēs zinām, ka tā ir izaugusi par veselu industriju. Labs produkts var būt biznesa pamatā. Dabūju vīnu. Maizi. Jānis sava biznesa attīstīšanai negrib aizņemties naudu bankā. Tādēļ viņam svarīgs bija pieredzējuša uzņēmēja padoms, kā iegūt naudu biznesa attīstīšanai. Vienā veidā viņš var to izdarīt, ka viņš lūk spēlējās ar šo prototipu. Jā, tas ir viens no veidiem. Viņš saka, jā, šis ir prototips, bet ja tu pirksi, tad es tev gadu laikā uztaisīšu tādu pašu. Un tev kā pirmajam no pircējiem es tev iedošu, teiksim, zinām atlaidot veikalā, viņš maksās tur, piemēram, 35 latus, tu viņus dabū pa 35 eiro. Bet tu iedod man naudu gadu uz priekšu. Mēs pašlaik strādājam pie
mājaslapas uzlabošanas pasākuma. Mums ir tāda doma pat pirms spēle iznāk jau ražošanā un tirdzniecībā. Veidot mājaslapā tādu maksājumu sistēmu, kur cilvēki var pasūtīt jau uz priekšu to spēli un pēc tam mēs viņu tā kā piegādājam. Mēs jau esam aptaujājuši vairākus cilvēkus, mums jau ir apmēram 24 cilvēki, kuri saka, jā, tiklīdz varēs jau maksāt, viņi pērk. Es ticu, ka tu esi pārliecināts par to spēli un ka viņi ies, bet nu, tev jāpārliecina mani, kāpēc, lai es aizējot uz veikalu, izvēlētos pa labi tavai spēlē, nevis teiksim, kādai citai, nu, kas ir. Mēs meklējam iestādi vislabāk, kur var arī dabūt kaut ko ēst un dzert. Jā, tā samērīgi, nevis piedzerties. Jo tur arī bērni nāks. Jā, jo tā tomēr rotaļiet. Un ka mēs vēlētos, ka noteikti tādas spēlēšanas dienas noteikti tā, nu, katru mēnesi noteikti tā vietā, noteikti tā laikā, un cilvēku, kur nākt un spēlēt pa veltiņu, var iepazīties. Šī doma arī radās, arī pateicoties sarunām ar mentoru, kurš teica, ka tas būtu lielisks rīks, kā mēs varētu patiešo cilvēku aicinot spēlēt, viņi atnāk paspēlē un viņi saka, jā, es gribu nopirkt. Gribu arī mājās spēlēt. Tas ir tāds tiešais marketings. Un tas jau sāk izklausīties pēc biznesa idejas, par kur runā iepriekš Kārlis. Joprojām, manuprāt, tiek sarežģītas lietas, kuras nevajag sarežģīt. Protams, kad ir biznesam jāpieiet nopietni punktuāli, bet ir daudz ātrāk jāvirzās uz mērķi, daudz ātrāk jāvirzās uz projektu, lai projekts nonāk plauktos, lai sāk viņu pircēji lietot un pirkt. Un, manuprāt, šeit vienkārši projektu turētāji ir pazuduši tulkojumā. Tas ir viens produkts, un viņš mēģina mūs pārliecināt, ka produkts ir smuku iepakots, krāsainas tur bildītas un interesants un tā tālāk un tā joprojām. Bet te jau tomēr stāsts ir par biznesa projektiem un par biznesa plānu. Un tā kā nu, viņš ļoti maz tam bija pievērsies, nu, tad man tā pārāk nepārliecināja tas viņa stāstījums. Pēc reklāmas pauzes skatieties. Nav rāpošanas trenažieru. Nav. Nu, es pats atradu bija. Tas, ka tu esi gudrišs teks un ir forša ideja, tas ir viss kārtībā. Bet nu nākamais solis. Ko jaunu tu esi izdarījis, ieguvis, paspējis pa šito laiku? Raidījumā firmas noslēpums piedalās cilvēki, kuri vēlas kļūt par uzņēmējiem. Mēs, kā uz dēlnes, parādām to, kā top viņu firmas. Savukārt viņiem jāpierāda žūrijai, ka piemīt uzņēmēja ķēriens un plāns, kā tās īstenot. Šajā raidījumā mēs uzzināsim, kā viņi plāno attīstīt savas biznesa idejas, tiksimies ar cilvēkiem, kas viņus iedvesmo, kas viņiem palīdz, dod padomus un reizēm arī kritizē. Raidījuma noslēgumā redzēsiet, kā savas biznesa idejas attīsta un uzņēmumus veido lojalitātes karšu apvienotājs Guntis Čoders un rāpošanas trenažiera autore Inese Ziņģīte. Nu, tas 300 lati būs tie vislielākie. Jā. Kādi mazākā summa? Vai dienī no aptuveni? Neprasīs, liecies mierā. Un ja prasīs, ko teiks? Taču, jā, vēl nav aprēķināts. Inese Ziņģīte iecerējusi ražot rāpošanas trenažieri. Tas noderēs ne tikai veselīga dzīvesveida piekritējiem, bet arī palīdzēs pacientiem atgūties pēc mugurkaula traumām. Kāpēc jārāpo? To jūs varat redzēt pēc manis. Es rāpoju visu mūžu, jo man bija lausts mugurkauls, un es viņu izrāpoju. Iepriekšējā kārtā Inese nepārliecināja žūriju, ka trenažierim būs pircēji. Inese nebija atradusi arī uzņēmumu, kas trenažieri ražos. Tad jūs to noskaidrosiet. Tas ir ļoti, ļoti svarīgi, jo tas ir to mēs noskaidrosim divu mēnešu laikā, es tā domāju. Inesē Ziņģītei dalība firmas noslēpumā ir ar simbolisku nozīmi. 20 gadu vecumā viņa iepreces kādā koka mājā Rīgā, Ūdensielā 6. Trešajā dienā pēc kāzām Ziņģīte iziet no šīs mājas, kurā vairs neatgriežas. Todien viņa kritienā smagi traumē muguru un nonāk slimnīcā, un tur gultā pavada pusotru gadu. Pēc tam vingrojot, masējot, rāpojot, viņa sevi uzceļ no gultas un pamazām atgriežas dzīvē. Paiet 53 gadi.
Ziņģīte kļūst par firmas noslēpuma dalībnieci un saņem uzaicinājumu ierasties uz raidījuma ierakstu Rīgā, Ūdens ielā 6. Es biju tik mēma, es sēdēju virtuvē un šausmīgi raudāju. Jo es tur ne reizi nebiju bijusi, es nekad neatceros. Ne to vietu vairs tas no manas atmiņas bija izslēdzies, jo tas viss bija zudis. Lūk tā! Žurnālos un grāmatās aprakstītais Ziņģītes dzīves stāsts ir spēcīgākais reklāmas lozungs viņas izgudrotajam rāpošanas trenažierim. Par savu dzīvi viņa saka, es sevi izrāpoju. Kustību pēc kustības viņa atmodināja savu ķermeni pēc smagas traumas, pamazām atgūstot spēju rāpot, tad arī sēdēt, stāvēt un staigāt. Tagad viņas popularizēto elpošanu, norīvēšanos un rāpošanu ikrītu veic tūkstošiem cilvēku Latvijā. Man bija problēmas ar muguru pirms gadiņiem, un tagad vairs nav. Un tiešām rāpošana palīdzēja? Nu, viss noteikti. Gan staigāšana, gan rāpošana, gan rīvēšanās, bet domāju, ka arī rāpošana. Trenažieris ļauta tapt veselākiem tiem, kuri jau samocījuši savas muguras, un tiem, kuri tās deformē stundām nīkdami pie datoriem. 12 gadus vadot seminārus par rāpošanu, Ziņģīte pārliecinājusies, ka pieprasījums pēc rāpošanas trenažiera ir milzīgs. Es tagad mācos visu ko bišķi. Angļu valodu, datoru, šito te ekonomiku. Vienu frāzi izlasīju, ka visu nosaka nauda, ja mums ir nauda. Nenosaka visu nauda. Cilvēks ir cilvēks, un cilvēkā tajā ģeniālajā daļā ir arī tas ģeniāli cilvēcīgais. Tā ir palīdzība tam, kam ir slikti. Lūk, tāpēc es arī gribu savu to biznesu uztaisīt ar visiem menedžeriem, direktoriem un ar visiem. Lai varētu iemācīt tiem, kam slikti, būt veseliem. Uz jautājumu, vai pašas gadi nebremzē enerģiju, ko varētu ieguldīt biznesā, Ziņģīte atbild, es taču esmu pilnīgi vesela. Zāģējot baļķis mežā un sajūtot stīvumu kaulos, viņa nometas turpat sniegā un pēc 50 rāpošanas soļiem ceļas augšā un cer tālāk. Ar savu enerģiju un komandas biedru Mārtiņu viņa cer pārliecināt firmas noslēpuma žūriju. Ja tomēr uzvarēt raidījumā neizdosies, Ziņģīte dibinās fondu, lai finansējumu rāpošanas trenažiera ražošanai savāktu ziedojumu veidā. Inese Ziņģīte uz sacensību trešo kārtu ieradusies kopā ar projekta vadītāju Mārtiņu Šteinu. Trīs nedēļu laikā kopš iepriekšējās tikšanās ar žūriju, Ineses komanda ir uzsākusi trenažiera prototipa rasējuma izveidi un patenta iegūšanas procesu. Bet ko jūs patentēsiet? Patentēšu trenažieru kā izstrādājumu. Kā izstrādājumu? Jo vienkārši ir jau arī citi tie rāpošanas trenažieri. Kas viņi tas būs savādāks? Viņi ir, bet nav rāpošanas trenažieru. Nav. Nu, es pats atradu biju. Nezinu. Tā arī saucās rāpošanas trenažieris, Ķīnā ražo rūpnīca, kas ir to nodarbojās. Jā, stumdamais. Es viņu redzēju. Šādi stumjās rokas. Inese ir atradusi sadarbības partnerus Rīgas Tehniskās universitātes Dzelzceļa transporta institūtā. Institūta speciālisti palīdz viņai veidot trenažiera prototipu jeb paraugu. Bez tā nav iespējams uzsākt komerciālu trenažiera ražošanu. Tāds pilnīgi negaidīts risinājums. Tad, kad mēs sākam ar viņu jau sarunāties konkrēti, ar ko viņi varētu atšķirties no kaut kāda, teiksim, slēpošanas trenažiera, tad es sapratu Ziņģītes kundzes to ideju, to sāli, ka šīm te kustībām, kuras izpildīs uz šī trenažiera, ir jābūt nevis vienkārši līmeniskā veidā šurp turp, bet teiksim tā, pa pusapli, apakša ir taisna, un tad iet kustību uz augšu, lai varētu izstrādāt, teiksim, plecu locītavs, gurnu locītavs. Ķeroties pie prototipa rasējuma, konstruktors ir izpētījis līdzīgus trenažierus pasaulē un secinājis, ka Ineses trenažieris ir unikāls. Papētot tos līdzīgos patentus, kas ir pašreiz pieejami, teiksim, patentu valdē no visas pasaules,
Visi šie patenti ir tomēr, šie trenažieri ir ar vienu atšķirīgu momentu, ka viņiem kustība ir tikai turp atpakaļ. Viņiem nav elipsveida kustība. Varbūt nu, to biznesa konceptu jūs varat kaut kā raksturot. Mēs dibināsim SIA, Ines Ziņģītes rāpošanas trenažieres, ko sākotnēji komandā esam mēs trīs, bet mēs neslēdzam iespēju piesaistīt profesionālu finansistu vai mārketinga speciālistu. Un sākotnēji pirmais gads ir uzņēmums strādās pie pilotu modeļa izveides un pilnveidošanas. Un tā sākotnējā trenažiera, kas varētu gadu laikā jau rasties tā pirmais trenažieris, viņš tiks Ines Ziņģīte braukās saviem semināriem pie klientiem, pie cilvēkiem izmēģinās viņu, un tikai tad mēs varam runāt par masveidīgu ražošanu. Kāpēc viņš jāizmēģina dažādiem cilvēkiem, tur ir kaut kādi? Jā, tas ir auguma parametri, svara parametri. Ja tev ir 10 gadu, nu bērnam, ja? Un līdz 15 gadiem dar viens izmērs. Un nākošais būs jau jauniešiem. Kas tev sanāk, pasties? Tev kustība galvā ir šitā? Nu, iedomājies, ka tu esi nošpētu šitā. Nu, kā ir ar asins rīt tev sprāndai? Iespējams. Vienkārši, es viņai prasīju, vai tev ir izglītība? Es saku, nē, nu nav vidējā speciāla. Es saku, nu čau. Nu, ka to viss ir skaidrs. Nu. Šis ir raidījums cikls tomēr arī par progresu. Par to, kā jūs attīstat savu ideju no raidījuma uz raidījumu. Un, jums bija divi ļoti konkrēti uzdevumi. Viens, izrunāties ar potenciālo ražotāju, lai saprastu vismaz aptuvenas tās ražošanas izmaksas, par ko jums nebija nekāda skaidrība, cik tas varētu beigalā izmaksāt to trenažieru ražot. Un otrs bija apstiprināt hipotēzi, ka 300 lati ir tā nauda, par ko cilvēki patiešām gribēs pirkt to trenažieru. Par pirkšanu cilvēki teica pat tādi, kur ir pilnīgi, nu, es jums teikšu tajā, mūsu galā. Nevis tajā, kas strādā un pelna tur 7, 8 un 900 un vairāk. Teica krās naudiņu. Un trenažieri vajag. Bet tādi reāli pieteikumi, konkrēti intereses apstiprinājumus, jā, maksāšu 300 latus, tādi nav. Ines arī savos seminārus viņa teikusi, ka trenažieris maksās tos 250-300 latus. Tā cena tiešām ir skaidri pateikta. Un tie cilvēki, ar kuriem Ines Ziņģīte strādā arī individuāli, viņi prezentē to ideju jau viņiem. Līdz ar to viņi ir gatavi runājuši par to, ka krāsu. Inese joprojām nav atradusi ražotāju, tādēļ viņa nezina trenažiera ražošanas pašizmaksas, un līdz ar to cena 300 lati ir tikai pieņēmums. Nākošā nedēļā mēs meklēsim, kas gribētu viņu ražot. Mēs esam sazinājušies ar ražotāju. Latvijā neviens neražo trenažierus. Tuvākais bija Helsinko, Somijā, kur to dara. Līdz ar to tur jau mums jāpiesaista kāds pārstāvis, kas mums var palīdzēt runāt ar investoriem, vest sarunas. Viss, ko mēs no jums šo raidījumu vēlējāmies, ir uzzīmēts rasējums. Šis rasējums nosūtīts ražotnē kaut vai Helsinkos, un no viņiem atsūtīts piedāvājums, cik viņiem maksās saražot to produktu, cik vienībās. Un tad mums būtu konkrēta cena, pa ko mēs varētu runāt, un mums nebūtu neviens no šiem jautājumiem. Jā, skaidrs. Apstājās visus to, ka Baltiņkungs ar inženieriem pateica vienu frāzi. Tas ir steidzīgi jāpatentē. Es biju pie Marutas Vītiņas, un viņi ir Latvijas un Eiropas, tā teikt, patenta pilnvarotā. Un viņa arī pateica, ka bez patenta netaisiet neko, jo jums viņu vienkārši aizvedīs. Un tāpēc es skrēju uz bibliotēku, mēs tur rakājamies, kādā variantā to varētu pazaudēt dienu. Atpakaļ pie Baltiņa vēl viena diena, tad biju pie Vītiņas kundzes uz to vēl viena diena. Tā uzņēmēja darbība ir. Vismaz uzsākšanas process ir grūts. Un es tikai skrēju, un viņa teica, lūdzu, un tagad naudiņu. 600 lati pāri meklēja naudu. Atradu. Un aizgāju pie viņas. Viņa saka, ja mēs atradīsim to konkrēto variantu, nu, lai nepiesietos pie tām frāzēm, kas ir ierakstīts patenta tajā iesniegumā. Viņa saka, divu dienu laikā jūs dabūsiet patentu. Divu dienu laikā dabūsiet patentu. Patentu izvērtēšana divi gadi. Būs mums vajadzētu tā būt žūrijā vienkārši. Mēs tur varētu visus. Ines Ziņģīte man
šoreiz nu, tā šokēja varbūt pat tādā sliktā nozīmē, jo nu, viņa galīgi nebija izdarījusi to, ko mēs viņai lūdzām. Proti vismaz aptuveni noskaidrot ražošanas izmaksas un pierādīt savu hipotēzi par to, ka tas to trenažieru kāds gribēs pirkt par 300 latiem. Tajā šīs divas lietas vispār nebija darītas. Un šodien viņa aizgāja principā ar tiem pašiem uzdevumiem, ko pagājušajā reizē. Manuprāt, nebija izdarīts absolūti nekas uz to virzienu, lai mēs varētu konstatēt to, vai uzņēmumam ir, vai projektam, vai idejai ir ekonomiskā dzīvotspēja. Šādam projektam ir ļoti svarīgi sazināties un noskaidrot visas galveno informāciju no potenciālā ražotāja. Kaut vai no tā viedokļa, cik vispār ir mazākais vienību skaits, ko ražotājs ražo, noteikti to trenažieru, un no tā vispār var sākt rēķināt nepieciešamo finanšu līdzekļus un iespējamās cenas. Inesei nākamajai kārtai ir daudz mājas darbu. Viņai jāatrod potenciālais trenažiera ražotājs, jānoskaidro ražošanas izmaksas un jāpierāda, ka trenažierim būs pircēji. Guntis Čoders iecerējis atbrīvot mūsu makus no neskaitāmajām lojalitātes un citām plastikāta kartēm, apvienojot tās visas vienā nelielā uzlīmē. Savam produktam viņš devis nosaukumu Valmo. Guntis plāno pelnīt, iekasējot no tirgotājiem abunēšanas maksu par sistēmas izmantošanu, kā arī izstrādājot viņiem individuālus klientu lojalitātes programmu risinājumus. Gan jau gadījies kaut kāda tāda situācija, kad ir ļoti daudz visādas klientkartes. Mēs ko gribam izdarīt, pareizi, ka tu viņu būs arī izdarījuši, būsim to, kad iedosim tādu kā mazo etaloniņu. Nu, viņu ērtākajā gadījumā būtu uz telefonu uzlīmēt, var arī vienkārši makā turēt vai kaut kur citur. Un izveido profilu, man profilā glabājas visas klientkartes, visus zīmogus, es krāju kaut kādas uzlīmītas, visu pārējo. Un tad konkrētajā tirdzniecības vietā vai aktivitātes vietā es vienkārši nopīkstinu un identificēju savu profilu. IT vienmēr ir bijis tāds, kas man nu, tā kā jau ieinteresē. 95. Gadā mammai tur lauza jau datoru, tur darbā pirmais bija, ja, mācījos. Tā kā tādas lietas, un tad tagad ir iespēja to apvienot, īstumā. Tāpēc arī tas projekts sanāk gan IT, gan mārketings, jo man patīk tieši pētīt kaut kādu vispār cilvēku psiholoģiju, kā viņi uzvedās, kas tur patīk, kāpēc viņš izdarīja to, ko viņš izdarīja. Nu, tas tā vienkārši interesanti. Kāpēc dzīvot garlaicīgi, ja to var darīt interesanti? Vieniem tas nozīmē lēkt ar izplētni, citiem peldēt ar haizivīm, bet Guntim ieviest lietošanā savu ideju. Viņam tas nav tikai potenciāls produkts, bet arī azarts. Tas ir tas, kas mums laika dīdīs, kad es tajās pārdošanās, tajās tirdzniecībās. Man bija grūti tur vienā uzņēmumā, kur bija, kas bija maza sastāvdaļa no lielas tādas struktūras. Un kad man bija vienkārši tāda gan izvēja, ej un dara, kas tev jādara, ja? Kad es nevaru ietekmēt neko. Pacietība un spēja virzīties uz priekšu, kad enerģijas vairs nav, šo mokošo stāvokli pazīst maratonisti un tie, kas ilgstoši mēģina iedzīvināt savu biznesa ideju. Vakaros pēc maizes darba, atvaļinājumā un brīvdienās. Nerēķinot laiku, ko šis darbs atņem ģimenei. Nerēķinot naudu, ko šis darbs neļauj nopelnīt. Tieši tā pusotru gadu dzīvo Guntis. No trīs idejas aizsācējiem viņš palicis pēdējais. Turpinās, kamēr izturēs sieva. Jo patiesībā darbs prasa ļoti daudz laika. Tā kā mums ir divi mazi bērni, tad viņš ir ļoti aizņemts. No rīta līdz vēlam vakaram dažkārt naktīs sēž un no rīta dažas stundas tikai ir pagulējis un skrien tālāk. Bet nu, sieva droši vien izturēs. Sieva ir jāiztur. Savādāk jau nav jēgas tam visam. Viņš ir ļoti mērķtiecīgs. Manuprāt, tas arī ir tas, kas viņu virza visu laiku uz priekšu. Ir arī impulsīvs ļoti, bet šīs, teiksim, tā impulsivitāte viņam arī palīdz saskatīt daudz ko no dažādām pusēm. Nu, rota, ko? Suns tu. Nu, izklausās jau banāli, tur viss saka to padarīt pasauli labāku vai kā, bet man ir tā, ka man iekšā gribas kaut ko liederīgi izdarīt. Cerētu uztaisīt kaut ko, uz ko var pelnīt, bet tas kaut kādi, tas ne, nu, tādu gandarījumu nedod, tad arī neesmu no tiem, kurš varētu pelnīt, tikai tāpēc, lai pelnītu. Ja? Šīm gan es varu apvienot to, ka man tiešām tas interesē. Man ir prieks par to, ka es uztaisīju, un kā es teicu, es nevaru sagaidīt, redzēt, kā citi to izmanto un priecājas par to. Un tas man tāds nu, nenormāli prieka doties, varētu kaut ko tādu, ka tiešām atvieglo un uzlabo dzīvi.
Iepriekš Guntim nebija precīza plāna, kā viņš izlietos 10 000 latu, ja uzvarēs spēlē. Mums ir pilnīgi skaidrs, kā mēs šo finansējumu izmantosim. Pirmkārt, tas būs uzlīmu iegāde, otrkārt, tas būs mobilās aplikācijas priekš lietotājiem uz divām platformām, lai pilnvērtīgi varētu izmantot tās visas sniegtās iespējas gan uzņēmumu, gan lietotāju. Treškārt, tas būs tehniskais aprīkojums un iekārtas. Un ceturtkārt, tas ir vēl viena programmētāja atalgojums. Šis finansējums kopā pavirzītu mums projektu vismaz par 3-4 mēnešiem uz priekšu. Bet tad sanāk tā, ka tas tavs piedāvājums mums ir ieinvestēt 10 000, lai tu varētu nopirkt laiku. Nu tā, tā varētu teikt, lai to ātrāk tiktu uz priekšu. Mūsu biznesa ir platforma, kā bet tā tev viņam funkcionalitāte. Ir ja jau tev klients ir gatavs, nu, lai tu viņu uzstāri, tad tev viņi ir jau. Jā, jā. Tas ir, viņiem vienkārši daudz funkcijas, un mēs esam pabeiguši to pamata funkciju. Otrajā sacensību kārtā Guntis nespēja pamatot, ko no viņa produktu iegūs klienti, proti tirgotāji. Un kā viņš motivēs lielos tirgotājus, piemēram, lielveikalu ķēdes, pāriet uz Valmo platformu? Tiem, kuriem nav sev lojalitātes programma, tā ir iespēja ātri, ērti un izdevīgi ieviest to savā veikalā. Savukārt tiem, kuriem ir sava lojalitātes programma, tas ir tā kā... Tā ir tas veids, kā ievērojami paplašināt esošās lojalitātes programmas iespējas un funkcionalitāti. Tā kā mēs palīdzam uzņēmumiem kļūt pievilcīgākiem klientu acīs. Guntim jau ir vairāki klienti, kas gatavi izmantot Valmo. Viens no tiem ir veikals Spirit & Wine, kuram līdz šim nebija savas klientu lojalitātes programmas. Iespējas, kā tas tika prezentēts, un tiksim, viss arī viņa profesionalitāte un izdarība, tas tā uzrunāja, tieksim tā, un tā kā mēs esam šobrīd tā stadijā, ka mēs esam pasūtījuši kartas un tuvākā laikā, tieksim, kopistīgi to visu grasamies ieviest. Andris Lūkins domā, ka Guntim izdosies pārliecināt arī citus tirgotājus izmantot Valmo. Tā ideja, kad tā klienta karte ir viena, un tas ir pieejams vairākiem uzņēmumiem, tas ir no klienta viedokļa ļoti, manuprāt, ļoti izdevīgi, jo okay, tas kā uzņēmums, tas ir varbūt tas jāpārkāp bišķi tad ego, kad nu, tam cilvēkam nebūs mana karta, ar ko tur staigāt apkārt un rādīt visiem, bet, teiksim, ja skatās no klienta viedokļa, es domāju, tas ir ļoti izdevīgi un arī tas tā jaunā tehnoloģija kā tāda uzrunā, un es domāju, tam ir viennozīmīga nākotne. Guntis ir uzsācis sarunas ar lielo veikalu ķēžu pārstāvjiem par pāriešanu uz Valmo platformu. Lielie divi, kas ir top 100 Latvijas uzņēmumi, varētu teikt. Ja? Un viņi šobrīd arī gaida, ka mēs veiksim to mēnesi pusotru testu tajos pirmajos 3, 4, 5 veikalos, un tad mēs slēdzamies ar viņu arī iesaistās mūsu platformas lietošanā. Tirdzniecības vietas, kas izmantos Valmo, maksās Guntim 15 latus par vienas kasas standarta risinājumu un papildu samaksu par individuāliem lojalitātes programmas risinājumiem. Kasas ir daļa no ieņēmumiem. Individuāli izstrādājumi īstumā sastādīs lielāko daļu un mārketinga aktivitātes, kas ir mārketinga aģentūras gaida arī, kad mēs būsim tā kā palaiduši, apkļāvuši vismaz 10 000, 20 000 lietotāji, tad viņi nāk un pasūta mums atsevišķām marketinga. Tas saprotams, tad jautājums ir, kāda ir tā proporcija starp to? Cik daudz jūs ieņemat no kasēm, cik daudz no individuāliem izstrādājumiem? Sākotnēji būs uz vasaras otro pusi, kā es minēju, es domāju, kaut kas ap 1000–2000 būs tieši no abonēšanas maksām. Lati mēnesī. Ja šobrīd ir tie pirmie, kas pasūtījumi individuāli izstrādes, tad ir uz 5 000 latiem būs vasaras otrā puse. Būs tas, kas būs uz izstrādājumiem. Gunta komandā ir 5 darbinieki. Žūri ir neizpratnē, kā viņš spēs visiem samaksāt algas un ieguldīt uzņēmumu attīstībā, ja plāno tik maz pelnīt. Pieņemsim, ka tas būs kaut kur pie 8 000 lati mēnesī. Mm-hmm. 8 000 lati, 5 cilvēki, nu, nekāds tur liela tā nav marža. Tā, kad pelnam? Nu, jā. Tā, ka ļoti maz pelnam īstenībā. Tas ir tikai normāli, jebkur pasaulē ņemot lielu daļu, es nezinu, IT, kas ir projektu. Pirmais posms mums šī gada vispār stratēģija ir galvenais lietotājs maksimāli daudz apjaust, attīstīt pašu platformu. Tikai platformā investēt plus dabūt lietotāju pusi. Man šķiet, ka tas, kas šeit trūkst, sevišķi redzot Kārlu šeit, kas ir pievienojies žūrijai,
Mēs laikam gribētu redzēt to grāmatvedības tāfeli ar tiem cipariem. Tu kaut kā apaļa turpini mēģināt žūrī pārliecināt, ka tu esi gudrs Džeks un tu zini, ko tu dari. Man liekas, ka visi kas tam ir noticējuši. Tas ir daudz un viss kārtībā ar to, bet nu, tomēr runa būs par naudu. Tev tiks iedot naudu un tev kaut kā jāparāda, kā viņi atnāks atpakaļ. Ja tu nākamreiz atnāc ar kādu nodomu līgumu, piemēram, noslēgt ar vienu no lielajiem, teiksim, dalībniekiem, tad... Jā, tad, protams, ticamības procents ir daudz augstāks. Es nākamo raidījumu paņemšu līdzi jau vienu no klientiem. Jā, man joprojām tas produkts patīk. Es redzu, ka viņš attīstās, ka viņš domā, viņš strādā, viņš runā ar potenciāliem klientiem. Joprojām ir man neatbildēts jautājums, vai viņi tiešām saprot, ko tas nozīmē integrēt lielo tirgotāju, lielo tirdzniecības ķēžu, lojalitātes sistēmas vienotā programmā. Bet es gribu redzēt, kas ar viņiem tālāk notiks un kā viņi attīstīsies. Man tā lielā bāža ir, ka tas, ko viņš stāsta par saviem lieliem klientiem, maziem klientiem, ka tas arī tur varētu beigties. Savukārt es nesajūtu viņā, es nesajūtu tādu pulveri, ka viņš būtu gatavs arī kaut ko līdzīgi norealizēt blakus Lietuvā, Latvijā. Un tā tālāk, jo nedaudz tā domāšana varbūt arī ir, nu vismaz tā mana sajūta līmenī, ka viņa domāšana ir tādā, nu, nedaudz Latvijas, nu jā, Latvijas līmenī. Žūrija sagaida, ka Guntis līdz nākamajai tikšanās reizei būs izstrādājis detalizētu finanšu plānu, ko tā lūdza jau iepriekšējā kārtā. Tāpat Guntis joprojām nepārliecināja žūriju, ka spēs piesaistīt lielos klientus, kuriem jau ir savas klientu lojalitātes programmas. Visā sacensību gaitā topošajiem uzņēmējiem ir iespēja saņemt pieredzējušu uzņēmēju jeb mentoru padomus, konsultēties pie finanšu ekspertiem, kā arī saņemt Latvijas Investīciju un attīstības aģentūras speciālistu padomus. Viens no jautājumiem, kam topošajiem biznesmeņiem jāpievērš uzmanība, ir sava produkta eksportspēja. Pirmais solis, kas būtu veicams, jums ir jāizvērtē pašam savus produktus. Kas ir jūsu produkta stiprās un vājās puses, ka arī jāsaprot, kas ir jūsu produkta konkurētspējas priekšrocība, ar ko jūsu produkts ir labāks par citiem tirgū, jau esošajiem līdzīgu veidu produktiem. Svarīgi ir arī saprast, vai ar jūsu rīcībā esošajiem finanšu un cilvēku resursiem spēsiet kļūt par eksportspējīgu uzņēmumu un jāatrod tirgus, kur jūsu produktam būs pieprasījums. Tad, kad tirgus ir izvēlēts, svarīgi ir šo tirgu arī dzen izpētīt. Jūs veicat tirgus pētījumu, jūs rakstat eksporta stratēģiju un eksporta plānu. Eksporta stratēģija tas ir vairāk kā ceļš uz mērķi, ceļš uz šo eksportu, bet plāns ir tās konkrētās aktivitātes, konkrētie soļi, ko jūs veicat šajā ceļā. Un arī šeit labs palīgs mums ir Latvijas Investīcija attīstības aģentūra, jo mums ir pakalpojumi, kas ir kurus mēs piedāvājam eksportspējīgajiem komersantiem, kas ir individuālās vizītes pie potenciāliem sadarbības partneriem ārvalstīs tirdzniecības misijas un dalība stendos ārvalstīs stādēs. Sākot ar otro kārtu, žūrija balso par sacensību dalībniekiem ar naudu. Pēc otrās kārtas vadībā atrodas koka brīļu autors Antons Stepanovs. Vienā kārtā katra žūrijas pārstāvja rīcībā ir 500 latu. Viņa var iztērēt visu summu vai arī daļu naudas pataupīt arī nākamajām kārtām. Žūrijas pārstāvja kontos ir atgriezusies arī tā nauda, ko viņi piešķīra spēles dalībniekiem, kuri izkrita no spēles. Tā Mārtiņa Labāna rīcībā ir 590 latu, Kārļa Daneviča kontā, kuru viņš ir pārņēmis no Evas Sietiņsones Zatleres, ir 600 latu. Andris Vaitekūns biznesa projektos var investēt 595 latus, Jānis Caune 710, Jānis Volberts 550 latus. Žūrija ir pieņēmusi savu lēmumu un rezultāti ir šādi. Nākamajā kārtā kā viens no sešiem dalībniekiem piedalīsies Antons Stepanovs. Nākamajā kārtā iekļūst Guntis Čoders. Trešo vietu šodien godam izcīnījis ir Kristians Līcis. Tūlīt pēc goda piedestāla mums ir Viesturs Liepkalns. Visu beidzot, kā piektais šo kārtu ir pārvarējis
Oskars Putniņš. Vismazāk naudas saņēmis Nikolais, un viņam spēle ir beigusies. Nākamajā kārtā var piedalīties tikai 6 sacensību dalībnieki. Kurš tas būs? Inese Ziņģīte vai Jānis Gruzinskis? Nauda ir sadalīta tā, ka nākamajā kārtā iekļūst Inese Ziņģīte. Es domāju, ka Inese ir pelnījusi mūsu visu aplausus. Par spīti tam, ka žūrija šodien bija visai skarba. Katrā kārtā iegūtā nauda summējas, un sacensību favorīts šobrīd ir topošais kokabriļļu ražotājs Antons Stepanovs. Bet sarakstu noslēdz rāpošanas trenažieru izgudrotāja Inese Ziņģīte. Žūrija viņai veltīja visasāko kritiku, un turpināt sacensības viņai ļāva tikai iepriekšējā kārtā iegūtā salīdzinoši lielā naudas summa. Pēc nedēļas vēlreiz tiksimies ar sacensību dalībniekiem. Viņiem tā būs pēdējā iespēja pārliecināt žūriju, ka ir pelnījuši vietu finālā. Viņi ir 6, bet vietas finālā ir tikai 4. Sacensību dalībnieku gaitām jūs varat sekot arī laikraksta dienas biznesa portālā db.lv. Tur jūs varat balsot par jūsuprāt labāko ideju. Sacensību dalībnieks, kurš saņems lielāko jūsu atbalstu, tiks pie dienas biznesa nodrošinātās specbalvas. Bet sacensību uzvarētājs saņems 10 000 latu. Ko nodrošina Seb Banka. Tiekamies pēc nedēļas!